Šodien es turpinu strādāt pie Mario spēles un parādīšu šodien, kā es uztaisīju, ka ir bloki, kuriem laikāt, ka ir monētas, kuras var savākt, ka šeit ir karte JavaScriptā, kuras es pārtulkoju šādā bloku un monētas struktūrā, monētas ir skaisti griežās, un šādā veidā mēs varam šo spēli spēlēt. Es turpināšu no vietas, kur palika pagājušajā reizē, tad es taisīšu, lai šeit būtu klucīši, pa kuriem var laikāt un monētas. Tātad, lai to izdarītu, man vajag tādu uzīmētātu karti, lai pēc tā varētu vadīties. Tātad es uztaisīšu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Te būs tā kā tāda vienas kartas rinda, mums vajag 8 šādas rindas, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Un tagad var sākt zīmēt elementus, teiksim, šeit būs divi tādi klucīši augšā, te būs iekšā augšā viena monēta, tālāk šeit būs vēl klucīši, pa kuriem lēkāt, te būs augšā divas monētas, tālāk šeit būs klucīši, šeit arī būs klucīši, šeit arī, tālāk šeit būs monēta, šeit būs vēl divi kluči, un te būs monēta, un vēl te būs trīs monētas, tātad šī būs karte, kas cilvēkam būs jāaiziet, un tad man arī būs jālaikā čunk, šeit viss jāsavāc. Tātad, lai šo kartu mēs padarītu realistisku, mums viņam vajag pārtaisīt par HTML blokiem, tātad uztaisīsim no sākumā ciklu for x, y, 1, 0, y mazāks par map length, mēs y++, tad mēs ejam cauri visām rindām, ko šeit uzzīmēju, un tālāk for x, 1, 0, x mazāks par map y length un x++. Te būs cikls ciklā, kā mēs izviem caur abām koordinātēm un uztaisam, ka char var char ir vienāds ar map y un x, un ja char ir šāds simbols, tad lai viņš tajā vietā uzzīmē bloku. Tātad ir semikols, un tālāk kā mēs uzzīmēsim bloku? Function draw block x, y. Mēs izmantosim jQuery, tātad pirmkārt elements būs, izmantosim šādu, tā imgsrc ir vienāds ar, nu sākam, klasu izliksim, tā būs vieglāk, klasa ir vienāds ar block, un src būs https www.ambex.lv, games, mario, un te būs block.png. Ok, mēs uztaisījām pašu bloku HTML, un tagad mēs viņu liksim klāt tajā DOM elementu kokā. Tātad bodijā mēs apendosim elementu. Tagad mēs elementam uzliksim pozīciju. Tātad CSS top būs y reiz 40 un left būs x reiz 40. Un tas arī pietiek, lai viņu ieliks pareizajā vietā. Un tikai vajag klasu pareizi uztaisīt tādu bloks. Bloks viņam būs pozīcija absolūta. Width viņam būs 40 pikseļi, height viņam būs arī 40 pikseļi. Nu, skatāmies, var to sanākt, super. Mums ir sanāca uztaisīt jau blokus pēc šīs kartas, ko mēs uzzīmējam. Es domāju, ka es jebkurā brīdī varu kaut ko pamainīt, uzzīmēt šeit kaut kāds jaunas blokus augšā, un tas uzreiz parāda šeit augšā blokus. Nu, lūk. Tā ka mēs varam tiešajā laikā visu to rediģēt. Tālāk mums vajag izdarīt, lai šīs monētas arī rādās, tāpēc, ko es izdarīšu, ka, ja characters ir dolārzīme, tad mēs uztaisīsim draw coin konkrētajā elementā, konkrētajā koordinātā. Tātad draw coin, un visi ļoti līdzīgi, izņemot bildīte ir coin, un klase arī ir coin. Un klase mums arī jānodefinē. Super, mums tagad monētas, vienīgi saprot, ka šis ir pārāk zem, tagad Marijā nevar neiet apakšā, tāpēc mēs viņu pacelsim, tātad te būs tā, un dolārzīme būs te augšā. Te būs punktiņi, un te būs šī tā te. Pastamies, ok, tas ir iztās labāk. Tagad mums vajag uztaisīt, lai šīs monētas griežās, jo tā būs skaistāk. Tad uztaisīsim, ka viņam animation ir rotation, tas ir vārds, ko es pats izdomāju, rotation, tāpēc, ka viņš vēl pats par sevi neko neizdarīs, un mums vajag nodefinēt, kā tas strādās. Tātad es viņu nodefinēšu ar keyframiem, keyframes rotation, un tā 0% būs šādi, un 100% būs šādi. Un tas šī būs tādi, ka pie 0% transform rotation būs 0 grādi, a pie 100% transform rotation būs
cik tu būs, būs 360 grādi degrīs. Tad, ja mēs izdarām šādi, viņš sāk griezties, viņš pat nesāk griezties, tāpēc, ka infinite linear, tāpēc, ka mums vajag izmēr rotate šādā veidā. Un viņš šādā veidā sāk griezties, super, bet gribu, lai viņš griežā pa citu asi, tāpēc uzlikšu pa Y asi. Un tiek griež šitā, ok, super. Tālāk mums vajag uztaisīt, lai tad, ja es lēkāju, viņš pats jau normāli lēkā. Pirmkārt, es nevaru uzlikt nemaz tik augstu, un norkārt es tā kā lecu aiz šīm sienām, tāpēc es izdarīšu tā, ka lai es nebūtu aiz šīm sienām šādā veidā, uzlikšu, ka Mario Z pozīcija, Z indeks precīzāk, būtu 1, un tā kā tam ir indeks 0, tāpēc esmu tagad priekšā viņam, super. Tad nākamais, es gribu uzlikt augstāk. Lai uzlikt augstāk, man vajag palielināt šo Y vērtību, ko es pielieku klāt, tāks atvēršu space pogu. Un tagad es lasu it kā augstāk, bet tā gravitāte pārāk zema. Tāpēc liksim, lai gravitāte ir lielāka. Tagad es varu likt augstāk un gravitāte ir labāka, super. Bet tagad man, viņš lido cauri zemei. Jā, es atradu, ka es pagājušajā reizē divas vienādības zinu uzliku kaut kāpēc. Un tagad ir jau labāk, tagad jau tā šādā veidā var likt. Bet tagad es nevaru, tā kā neapstājos uz šī klucīša, nevaru uzlikt reāli virsū. Es krītu viņam garām, tāpēc mēs sāksim taisīt lielo milzīgo ifu, kurā mēs, mēs pārbaudām katru klucīti ar Mario pozīciju, un ja vajag, tad mēs viņu novietosim pareizā vietā. Tātad, kā mēs to izdarīsim? Tātad, te būs tā. Tātad, mēs iesim cauri visiem blokiem ar jQuery each funkciju. Un tālāk mēs sāksim lielo ifu. Tātad, noskatāsim x, y koordinātas no šī konkrētā bloka. Tad būs left, x koordināta, un tā būs y koordināta. Top, ok. Tālāk mums vajag taisīt lielo if. Tad if Mario x plus 60 ir lielāks par x, un Mario x plus 60 ir mazāks par x plus 45, un Mario y plus 100 ir lielāks par y, un Mario Y plus 100 ir mazāks par Y plus 70. Un ja šis viss sāk, pirmās reizes būtu baigi interesanti. Bet pasīsimies, ja tas viss būs, būtībā, ja viņa koordināta pārklājas ar kādu no klucīšiem, tad mēs uzliksim, ka Mario Y ir vienāds ar Y minus 100, būtībā, ka viņš uzliks tieši uz tā klucīšu virsū augšā, lai viņš tur ir paliek. Un speed Y ir 0. Un pasmies. Tā. Ok, Dievs, kā varšanāts. Un burtiski sanāca. Ai, cik farši. Tagad izdarīšu, lai, ja Marija uzkāp virsū kādai monētai, tā monēta pazūda, it kā viņš tu būtu savācis. Lai tu izdarītu, mēs nokopēsim ciklu no blokiem un mazliet pamainīsim. Tātad mēs ņemsim nevi blokus, bet gan koinus. Un šeit x, y tāpat paliek, Mario x šitas paliek tās pats, bet šeit mēs uzliksim plus 70 un šeit uzliksim minus 20. Un ja tas pārklājas Mario ar monētu, tad mēs nedarīsim kaut ko Mario, bet mēs izdarīsim, ka šī monēta vienkārši tiek removot no elementiem. Tāpēc būs, ka viņi tu būtu savākti, ka viņi pazustu. Un mums ir superīga iespēja, ka mēs varam tagad vākt monētas. Kā jums spēdīgi? Mēs vācam monētas, čuk, un tagad mēs varam vākt monētas šeit. Mēs savācam visu monētas, super! Mums ir gatava spēlē šādā līmenī. Ja gribat, lai es programēju tālāk, uzrakstiet komentārā, tad es esmu trešo daļu šādam video. Mēs varam uztaisīt, lai tur būtu briesmonītis, kurš staigā turp un atpakaļ, no kur jāuzmanās un kuram jālic virsū. Mēs varam uztaisīt, lai skaņa šeit parādās, mēs varam uztaisīt, lai šeit būtu vairāk līmeņi ar dažādām kartēm. Tā kā padodiet ziņu, ja būs aktivitāte, uztaisīšu.